Varbūt arī šīs dienas raidījums jūs iedvesmos uzrakstīt kādu dzejoli, varat veltīt daudzām lietām, varbūt arī, piemēram, pirmajam tramvajam. Par pirmo tramvaju mēs šajā raidījumā runāsim, bet padomā būs arī vēl daži labi citi stāsti. No 3. marta ir veiktas izmaiņas pirmā tramvaja maršrutā, bet jau šajā īsajā laika posmā tās ir izraisījušas lielu kritiku. Tas iepriekšējais bija daudz labāks variants. Jā. Tirdziniekiem savs tramvajs un steidzīgajiem savs tramvajs. Pēc remonta servisā automašīna iekļūst ceļu satiksmes negadījumā. Auto īpašnieki apgalvo vainīga servisa nolaidība. Mums tiešām paveicās, mums stāvēja klāt visi augstākie spēki, viss, ka mēs nenositāmies. Cik viegli pierādīt, ka servisa darbinieki ir nekvalitatīvi salabojuši tavu automašīnu? Atbildi uz nērto jautājumu skatieties 4. Studijā. Raidījumā 4. Studija mēs jau esam runājuši un stāstījuši par to, ka 4. un 6. Tramvaja līnijas slēgs, tā vietā radot vienu tagad garu līniju, ar kuru varēs izbraukt no pilsētas vienu galu līdz otram, tātad no Juglas līdz Imantai, un tas, protams, ir pirmais tramvajs, un šis tramvajs vēl piedevām izmetīs tādu loku un iegriezīsies centrālu tirgu. Par šīm izmaiņām daudzi ir neapmierināti. Un var jau teikt, protams, visiem nekad neizdabāsi, bet mēs 4. Studijā esam saņēmuši vairākas skatītāju sūdzības, kuri apgalvo, ka tramvajs kopš marta sākuma ir kļuvis lēnāks un arī pilnāks. Un tie nu ir vārdi, kas nebūtu jātiecina uz sabiedrisko transportu. Situāciju skaidrot devās mūsu kolēģi Santa Aumeister. Mainās pirmā tramvaja pieturas virzienā no Imantas. Nebūs vairs pieturas pie Vecrīgas. Būs jāiet cauri tunelim. Tā izplānot var tikai kāds, kas no visas sirds ienīst cilvēkus. Šādi un vēl skarbāki komentāri ir izskanējuši par pirmā tramvaja maršruta izmaiņām. Vai kādreiz Rīgas satiksmes departaments un Rīgas satiksme uzklausīs Rīgas iedzīvotājus? Par pirmā tramvaja riņķa ap tirgu jau ir runāts daudz, un uz ielām satiktie cilvēki ieteica, ka uz tirgu var sūtīt tramvaju pa dienas vidu, bet no rīta un vakarā, lai tas iet kā iepriekš, gar 13. Janvāra ielu. Mēs papētījām tuvāk divas pārējās problēmas, kuras iedzīvotāji saskata jaunajā pirmā tramvaja maršrutā – reisu biežums un pieturu izvietojums pie tuneļiem. Viena no būtiskākajām problēmām ir reišu samazinājums, veicot pārmaiņas pirmā tramvaja līnijā, tika noņemts 4. Un 6. Tramvajs, un tika noņemti būtiska daļa no reisiem, un sanāk, ka pirmais tramvajs paliek arvien vēl noslogotāks. Pilsēta ilgtermiņa stratēģijā ir ierakstīts, ka tramvajs ir mugurkauls sabiedriskajam transportam. Viņš ir visātrākais, pieejamākais, un tas spēj pārvadāt uz vairāk pasažieru, nestāvot sastrēgumos, bet Rīgā viss tiek darīts pretēji. Jūs tā kā cilvēkos un jūs klientos ieklausaties vai? Protams, ka ieklausamies. Mēs esam saņēmuši akurāt divas sūdzības kopš nav 4. tramvajs par to, ka tramvaji kļuvuši pilnāki. Jā, bet tās ir sūdzības, bet jūs arī sociālajos tīklos taču darbojaties un jūs redzat, kādas sociālajos tīklos ir atsauksmes. Protams, ka mēs sakām līdz, bet mēs sakām līdz arī tām plūsmām, kurš mēs redzam, kurš mēs uzskaitam. Un arī man jāskatot tas, ka šobrīd kapacitāte vēl ir pietiekami, lai esošais tramvaju skaits un daudzums varētu atkalpot pasažierus. Ja tomēr jūs uzskatāt, ka reisu ir par maz, atliek vienīgi palielināt Rīgas satiksmes sūdzību skaitu, un varbūt notiks brīnums, un jūs tiksiet uzklausīti. Bet kas notiks ar pieturu atrašanās vietām un tuneļiem, kur cilvēki ratiņkrēslos esošajā situācijā tiek diskriminēti? Tas tunelis, kas ir no 13. Janvāra ielas, tas ir briesmīgs. Tur, es domāju, ka cilvēks bez īpašām vajadzībām cilvēkam tad ir grūti nokļūt tur, nerunājot par cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Šeit nolaisties lejā, nu te vienmēr bijis kaut kāds vispār pašnāvība tā ir. Tas ir kaut kāds vājprāts. Izveidot vienlīmeņa gājai pārēju ir daudz reizes lētāk, kā ik pa laikam atjaunot tos tuneļus. Atjaunot tuneļus pagājušā gadā Rīgas satiksmes departaments iztērēja ap 1 000 000 eiro. Savukārt, izveidot vienlīmeņu gājēju pārēju, tas ir jautājums par pāris tūkstošiem un gribu to izdarīt. Šobrīd tur gājējiem ir iespēja šķērsot šo te ielu, bet ir, teiksim, citas vietas, kur pat tādas iespējas nav, kur nav vispār ne gājēju pārējas, ne luksafori.
Prāksilā nav cilvēkiem iespējas, jo ir tunelis, tātad lielāka. Ir tunelis, bet cilvēkiem ar ko darīt līdz tam Rail Baltikam, cilvēkiem ar ratiņkrēsliem un māmiņām ar bērniem. Tātad, lai māmiņas ar ratiņiem varētu nobraukt, ir tās saucamās sliedes paredzētas, teiksim, lai varētu vismaz nostumt šos ratiņus pa kāpnēm. Attiecīgi par cilvēkiem ar kustību traucējumiem pamazām mēs, protams, visus tuneļus cenšamies aprīkot tuneļus un tiltus ar pacēlājiem vai liftiem, bet arī tas ir pakāpenisks process. Nu, vietās, kur šobrīd nav iespējams šķērsot vienā līmenī, nu, ir jāizvēlās vai no tuvākās citas pieturvietas, kur ir iespējas šķērsot ielas attiecīgi zemes līmenī. Tad sanāk, ka cilvēkam ir jāpavada pusstundu apkārt ejot? Viss jau ir atkarīgs no maršruta. Skaidrs, ka mēs nevaram paredzēt visus iespējamos maršrutus, no kuriem katram cilvēkam vajadzēs iet. Tas pats ir saistīts ar šīm te tramvai izmaiņām. Pirmajā brīdī ir ļoti daudz sūdzības, ir neapmierinātība, kamēr cilvēki pierod, pielāgo savus ikdienas gaitus, pārplāno nedaudz savu maršrutu, un pēc tam patiesībā saprot, ka tās izmaiņas ir tīri veiksmīgas un vairāk šo sūdzību mēs nesaņemam. Tas, ka sabiedriskais transports nav pieejams, viņš nav vērts, viņš kursē retāk, viņš ir pārpildīts. Tie ir iemesli, kāpēc pilsētā ir daudz mašīnas. Ja jūsuprāt šīs pārmaiņas ir veiksmīgas, tad dzīvojam skaisti tālāk. Bet ja tomēr izmaiņas traucē, vienīgais, ko mēs varam ieteikt, esiet aktīvi un dariet zināmu savu neapmierinātību. Jo, kas zina, varbūt tiksim uzklausīti.